Man filmē divas kameras, jē! Un tie nav Nikon. Jūs esat kadrēt taguojuši tik daudz cilvēku vienā Instagram bildē? Come on, tas nav normāli. Tas to varēs, jūs nefilmēt. Mani ietamā? Es domāju. Es vēl neesmu labējis. Es teicu, ka būs kāds, kurš apvainosies. Pagad, tev vairs nomās. Tātad tiešā translācija no nekurienes meža Vangažos. Mēs atrodamies, kā jau teica, nekurienē Vangažos. Šeit notiek ļoti intensīva kaut kāda filmēšana saistībā. Ok, turpinam. Nē, vēl neturpinam. Ok, varam turpināt. Mēs filmējam visādas raganas un tam līdzīgas kaut kādas tur mistiskas Harry Potter līdzīgas tēlus. Tā kā tu notiek visādas burvestības un visādi kaut kādu tādu brīnumu. Yeah! Let's go! Viņš ir izbasīts un pulkstens ir tikai... Nē, es neesmu izbasīts. Es nedaudz uztraucos par to, ko es daru. Bēdīgi, ne? Patiesībā, jā. Jo, ja man būtu viena lieta jādara, tad būtu savādāk. Es daru vienkārši tādas divas lietas, kas ir pilnīgi stulbi, ko nekad nevajag darīt nevienu. Ok, labi. Nu, pietiek, nu lūd! Nu, tu meitenes gatavs?